Šajos kadros esmu Norvēģijā un cīnos ar savu dzīves lielāko zivu. Bet kā līdz tam visam nokļuvu, to jums centīšos tūlītās parādīt. Tā ir mana dzīves zivs! Draugi, paskatās to izmēru! Sveiki, draugi! Nu, jūs jau noteikti pēc epizodes nosaukuma sapratāt, uz ko viss šis velk. Un, jā, šogad kaut kad gada sākumā vai vidū saņēmu ziņu no džekiem, kas dzīvo Norvēģijā un kuriem tur pieder laivu bāze makšķerēšanas. No latviešiem. Uzaicināja mani ciemos pie sevīm, un es daudz nedomājot piekritu. Brauksim uz Mirfjord makšķerēšanas bāzi pašos Norvēģijas ziemeļos. Havoisundā. Redzku kartē varat apstīt, kur tas atrodas. Un ko mēs tur darīsim? Nu, vakardien atsūtīja man šādas bildes. Nu, paši saprotiet, ko mēs tur darīsim. Un mans mērķis ir nedēļas garumā, visticamāk iznāks 5 epizodes, parādīt jums visu šo procesu. Sākot jau no izlidošanas ārā, turpinot ar pašu makšķerēšanu, par visu ekipējumu, par vietu, kur apmetīsimies un par skaisto Norvēģijas dabu. Šobrīd esmu vēl Latvijā un gatavojos izlidošanai. Lidojam ārā mēs šajā naktī. Jābrauc mājās, jākravā koferi un, tiekamies lidostā. Tā kā nekad nebiju lidojis, lidojuma dienā man bija liels uztraukums. Tieši tāpēc lidostā neko daudz nefilmēju. Pirmā lidmašīna pacēlās gaisā, sapratu, ka atpakaļ ceļa vairs nav un esmu devies savā līdz šim lielākajā piedzīvojumā. Tuvākā lidosta Mirfjord makšķerēšanas bāzei atrodas Norvēģijas pilsētā Altā, uz kuru tiešie lidojumi neiet, tāpēc bija jālido ar pārsēšanos. Varēja iztikt ar lidojumu no Rīgas uz Oslo un tad no Oslo uz Altu. Bet mūsu izvēlētajā dienā izdevīgākais variants veda caur Kopenhāgenu un Oslo, tad uz Altu. Šajā brīdī sapratu, cik fantastisks ceļošanas veids ir lidošana, jo no rīta vēl atrados Rīgā, bet ap 3 jau biju Norvēģijā un varēju siet makšķeres. Starp citu, visi lidojumi gan uz Norvēģiju, gan atpakaļ uz Rīgu izmaksāja 430 €, bet varēja arī sakomplektēt biļetes lētāk. Vienā brīdī es jau biju atradis variantu par 330 €. Nonākot Altā, mūs sagaidīja busiņš, kuram bija paredzēts mūs aizvest līdz makšķerēšanas bāzei, kur atrodas aptuveni 190 km attālumā no lidostas. Bāzes īpašnieki minēja, ka no lidostas uz bāzi, vai pareizāk sakot uz turpat esošo Havoisundas pilsētu, 2 reizes dienā iet autobusi. Un ir arī iespēja aizpeldēt ar prāmi, bet mūs sagaidīja kā īstus VIP. Jau lidojot, mani bija pārsteigusi ainava, bet iekāpjot busā un braucot tuvāk un tuvāk ziemeļiem, daba izmainījās vēl vairāk un kļuva tikai skarbāka un tajā pašā laikā skaistāka. Pēc visiem maniem pārdzīvojumiem, kas bija saistīti ar lidošanu, esmu nokļuvis beidzot šeit Mirfjord bāzē. Nu, paskatās uz to skaistu. Oi, fantastika, fantastika. Es neiepazīstināju, ar ko es šeit makšķerēšu kopā, ar ko es esmu atbraucis kopā. Ar Edgaru noteikti pazīstiet viņu no mūsu laša piedzīvojumiem. Cerams, būs arī šeit piedzīvojumi. Būs piedzīvojumi, labi piedzīvojumi. Un te mūs slēpjās viens no bāzes saimniekiem, Uldis. Mēs arī ar viņu kopā lidojām. Ir vēl viens Uldis, šeit ir 2 Uldi. Pēc tam arī noteikti viņi jūs pastāstīs kaut ko par pašu bāzi un tādām lietām, ko es nezinu, bet es jums aiziešu tūlīt parādīšu, kas šeit apkārtnē ir.
Skaisti, vienkārši fantastika. Es tā kā bērns, es nevaru beigt priecāties. Man visu laiku sejā smaids. Tikko pagriezies uz to pusi skaistums, pagriezies uz to pusi skaistums. Visur skaistums vienkārši. Un tikko izbrauc ārā te dažas laivas no šodienas makšķerēšanas piedzīvojumiem. Aiziem es parādīšu jums, ko viņi tur saķēra. Говорил, что парень приедет снимать. Точно. Петарда. Redz, ka mūs ir laivas. Šeit bāzē šādas, cik viņas teik kopā? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Vismaz 8. Mēs arī brauksim ar vienu no tām zilajām rītdien iekšā. Un, paskatās uz to skatu uz tiem kalniem. Visu ceļu vienkārši bija tādi kalni, un es nevarēju tiešām aci nogriezt no viņai. Visu laiku gribējās tikai baudīt. Redz, ka ir arī bāzes nosaukums, kā saucās bāze, jo ar kaut gan šeit, cik sapratu, nestrādā. Mirfjord, purvainais fjords, un paskat, kas šeit mēnca kāda. Tikko izved ārā ekipāža no Ukrainas, un svars viņai 20 kg. Vo vēlos vai ne? Un tad viņi vēl izved ārā šo. Šī, es domāju, kaut kādi 10 stabili. Pamatā redz mēnces. Bet ir arī saida. To jau mēs rītā redzēsim. Varbūt ar kaut ko noķersim tam līdzīgi, tad es jūs iepazīstināšu. Šeit ir forša liela telpa, kur zivis nofilēt. Pēc tam, kā izbrauc ārā, reku jau vīri darbojas. Viss notiek. Un te ir saldētava. Te pēc izbraukšanas tātad nofilē un var sasaldēt uzreiz vēsumā. Reku citi liek iekšā vakumā speciāli. Citi vienkārši maisiņos saliek. Reku savu lomu, piemēram, reku Sergeja lomas. Bams, pilna kaste. Skaisti. Mēģināsim kaut ko līdzīgu atkārtot. Ejam, es jūs ātri parādīšu pirtiņu. Vakarā iespējams iesim pirtiņā. Arī, to diez vai es filmēšu, bet fakts kā tāds, ka viņiem šeit ir arī pirts. Un glauna pirts, un forša pirts. Un galvenais iešu iekšā, paskatieties, kas pa skatu. Pirtiņa jau iekurināta patie. Opa, reku jūs iedomājaties, sēžiet uz lāvi. Un skats šāds ārā pa pirts logu. Šajā brīdī gribēju pateikt milzīgu paldies bāzes īpašniekiem Uldiem, jo viņi ar šo jauko žestu izmainīja manu dzīvi pa 180 grādiem. Ne tikai piespiežot pirmo reizi dzīvē lidot, bet arī izrauties no Copes Latvijā un iesākt jaunu epizodi ar nosaukumu Cope pasaulē. Šajā bāzē Uldi mūs sagaidīja kā senus paziņas un varu teikt tikai pašu labāko par sirsnīgo uzņemšanu. Ir ļoti patīkami ierasties makšķerēšanas bāzē, kuras īpašnieki ir letiņi. Jāteic gan, ka šobrīd Norvēģijā ir sezonas noslēgums un jaunas rezervācijas uz 2025. gadu vairs nav pieejams, bet pozitīvā ziņa ir tā, ka jau var rezervēt sev interesējošos laikus 2026. gadam. Sezonas atklāšana paredzēta 16. aprīlī un tā noslēgsies 8. oktobrī, tā kā nelaidiet garām iespēju izbaudīt ko šādu. Apakšā zem video atstāšu Mirfjord mājaslapu, kurā varēsiet apskatīt visus pieejamos datumus, apartamentu un laivu izmaksas un citas lietas.
šo visu nedēļu mēs dzīvosim reku šādā maiņā. Un šeit iekšā ir apartamenti. Reku tur, piemēram, Masoj. Un mums ir apartaments ar nosaukumu Havoj. Redz, ka šeit, tūlīt tās parādīšu jums arī tuvāk mūsu istabiņu. Ja atbrauksiet, tad ziniet, mēs dzīvojām reku Havoj numuriņā. Nu, glauni. Forši, fantastika. Reku virtuvīte. Te man filmēšanas ekipējums, redziet, kas man bija jāved cauri. Te mums ir gultas. Bet es domāju, ka šeit Edgars varēs izplasties kaut vai par abām, jo šeit ir tāds dīvāniņš foršs. Un labākais, kas var būt, guļot dīvāniņā, tā pa nakti guli, no rīta pamosties un redzi šo skatu pa logu ārā. Un ziniet, kas ir pats stulbākais vai labākais? Tas, ka es esmu parasts džeks, kas sāka filmēt copes video un likt viņu sava prieka pēc YouTube. Un šobrīd vienkārši tā dzīve ir tā iegrozījusies, ka man piedāvā atbraukt un noreklamēt šādu bāzi makšķerēšanas, izbaudīt to. Es pagaidām to nespēju aptvert. Varbūt tās nākotnē tas man būs standartiņš, ko es darīšu, ko es nodarbošos, bet šobrīd liels paldies visiem jums. Ja nebūtu jūs, kas mani skatās, kas spiež žīkšķus, atbalsta kontentu, nu mani nekad nesautu šeit. Nekad. Milzīgs paldies jums. Tiešām no visas sirds. Edgars cīnās ar savu maiku. Maika izmazgāta, zeķis mazgājas. Kāds bija stāsts par šo tēmu? Mēs, protams, gribējām paņemt līdzi atvest kādu ciema kukuli šeit braucot. Edgars bija paņēmis savā čemodānā ielicis balzāmiņu. Atbraucām te uz Altas lidostu, skatāmies, balzāmiņš kaut kā, viņš pamanīja, ka soma tā kā nedaudz mitra, kaut kas tā kā pilārā. Izrādās, balzām pudele ir nedaudz deformējusies. Pavisam nedaudz. Kur tu viņu te ieliki šeit? Apakšā jau. Nu, labi, nerādīsim jums. Labi, viņa tur ir apakšā, bet pudele, jā, bija nedaudz attaisīta no apakšas. Būtībā viņi pret tiem čemodāniem tur izturās diezgan tā interesanti. Viņi tiek brutāli mētāti, tur nekas daudz netiek domāts par čemodānu labsajūtu, un tas balzāmiņš bija sasities un uz visām Edgara drēbēm. Labi, ka viņam daļa bija iekšā maisiņā, bet, vismaz interesants piedzīvojums. Tas ir, viņiem ir čoms vienkārši, kuram ir fabrika, ja? Un te viņš pildi. Atkal tā, kas ir. Labrīt no rīta. Jauna diena, un šodien beidzot brauksim iekšā. Ko mēs šobrīd darām? Sēžam darbnīcā. Redz, ka te ir tāds tā kā veikaliņš, darbnīca, kur var nopirkt rīkus, kas nepieciešami, mēncu, asaru, paltus, copei. Būtībā te saimnieku uz vietas sagatavojuši, lai cilvēkiem nav pašiem nekur jāskrien, lieki jāmeklē. Un redzam, cik daudz dažādi mānekļi. Mēs ar Edgaru tagad uzsējām sistēmas, mums parādīja kā, un šodien mēģināsim braukt iekšā uz sarkanajiem asariem. Sistēma uzsiet ļoti vienkārši, var pat mājās paši sagatavot, ja braucam, jo ir tā, ka var braukt ar saviem rīkiem. Tad runājām ar latviešu kompāniju, tieši bija, tikko aizdevās mājās, ka viņi gatavo savas makšķeres, savas sistēmas, savus kombinzonus ņem līdzi un brauc ar busu kompānijā. Bet, ja nav kompānija, brauc lidmašīnā un daudz nevar paņemt, tad šeit uz vietas ir pieejami reku arī kombinzoni, nomā var iznomāt, tāpat arī makšķerkāti. Un cik es sapratu, ir gan ar elektriskajām spolēm, gan ar parastajām spolēm. Mēs sāksim darboties ar parastajām visticamāk, jo ir jāizbauda sākumā tas, kaut gan Džeki man teica, kur tu no 200 metriem tur, cik to parasto nostrādās, jo mēs laidīsim 200 metru dziļumā, apmēram kilogramīgu svinu, cik es sapratu. Bet par to jau vēlāk būs jautri. Redz, ko es jau noskatīju šādu makšķeri.
Kas mums te ir pa spoli? Pen firma. Nemaz nezinu tādu. Kātiņš arī no Pen. Tas laikam ir kaut kāda speciāli jūras copei. Kas mums te ar testu? 2,10 cm, tests 30 līdz 50 lb. Cik tas ir, es jums nepateikšu. Un uz sistēmas uzsējām 4 šādus makaronus, kā viņi paši sauc. Reku, uztaisījām tādas cilpiņas sistēmas, starpā kaut kādu metru 20 un tad šādus makaronus dažādās krāsās. Viņi teica 200 metros, tur, nezinu, vai krāsa kaut ko izšķir, bet eksperimenta pēc uzliku dzeltenu, sarkanu, tādu zilu. Ceru, ka šis varbūt būs fluorescējošais, nedaudz kādu laiku arī paspīdēs zem ūdens. Tā kaut kā Edgars vēl cīnās. Kādas tu lietas? Arī visādas, ja? Man būs 2 sarkani, 2 zili, viens ir vēl fluorescējuši tur galu. Eglīšu mantiņas. Draugi, es arī pamēģināju noķert dzīvās ziltiņas un paskat. Noķēru gan saidas, 2, gan makreli. Un Džeki saka, makreli te reti gadās. Reiku forši. Forši. Spiežam īkšķi un piesakojam Mirfjordu. Kamēr mēs tagad braucam uz citu vietu, es jūs uz lineālu uzmetīšu apmēram, cik tās ziltiņas ir lielas, lai jūs saprastu labāk. Tā, reku, piemēram, ēsmas makrele, jā. 38 centimetri. Forši. Un tās saidiņas, tas jau arī principā tas pats. Neku, varbūt bišķi īsāk. 37, jā. Tas ir maltīte asarim, jā. Jā. Un tas ir maltīte krabiem. Vai gan jau pa ceļam viņi tur kāds noēdīs, vai ne? Viss kaut kas viņu var apēst. Eholotē viņu neredzēs. 167 metri. Tās kaut kādas tubītes mazās, ja? Kaut ko viņš ēdis. Kaut kāda nigliņa tubītes, kaut kas tam līdzīgs. Tagad gan ir. Uldim ir zivs un man arī ir zivs. Zied, draugi. Tagad galvenais, lai nenoraujas. Kamēr no 160 metriem uzvilkšu augšā. Hopiņā. Kā pretojas. Kaut kas ir, jā. Kaut kas man te. Kāda zivs! Kas tā? Tā ir mēdzele?
Kas pa zīvi? To vai lanks. Šito ar gafu ņemiet, ja? Paskatīsimies. Vai tur vēl kaut kas nav galā, jo kaut kā pagrūtina atkal? Svins tev tur vēl galā ir. Jā. Paskatieties, kas pa zīvi. Lanks. Tas ir reku, man augla, laikam. Hei! Tā, kas man pārtrūk tikko. Tad sanāk, tās zivs apgāja riņķi ap tavu auklu. Jā, viņa... Jā, un sapina. Tā ir tava sistēma, un tā, ko tu vēl cārā, tā ir mana? Nopietni. Tad manējā sistēma ir šitan jau. Tā sanāk. Kādā krāsā tur bija āķi. Nu jā, šitā ir tava sistēma. Es izvilku manu makšķeri tikko tavu zivi šito. Ok. Un tu tagad vēl cārā manu zivi. Bet cik es ir? Paga. Bet tu esi baigi dziļo liekšā, laikam. Jā. Nu, draugi, tagad es sāku cīņu ar savu zivi. Tikko bija joki. Vienkārši. Pirmo reizi kaut kas tāds. Redz, ka Uldim notrūka sistēma. Mēs abi tajā brīdī vilkām zivis, jā. Un es izvilku, izrādās viņa zivi tikko, to lielo. Atviņķējām sistēmas un tagad sāku cīņu ar savu. Bet, nu, man kaut kas mazāks. Es jau pēc tam rēķiniet vilku 2 zivis reizē. Man likās, kāpēc tik grūti. Kas notiek? Man norēģies burvība. Man kaut kas mazāks, jā, bet vai būs ašakiņš vai kas? Nu, kas man tur ir? Reku jau āķis sadūrās. Man duplets. Izrādās, tikko es vilku 3 zivis reizē. Paskatās. Tā, es izcelšu, domāju. Vēl viens lengs. Tas ir lengs, ja? Jā. Asaris un lengs. Bet viņš gafs jāņem. Dabūsim. Jā! Draugi, fantastika! Vienā vilcienā asaris, reku, sarkans, kā vēls. Ui! Tā, to mēs te līdz nomērīsim arī. Paskatīsimies. Un šitāds lengs. Paskat, kāds zvārs. Ui! Nu, man bikses pilnas. Oi, zvērā. Super, brauciet uz laivu bāzi Mirfjord. Fantastika. Sen manā YouTube kanālā nebija bijis neviens konkurss, tāpēc nolēmu, ka vienu vajadzētu uzrīkot. Parunāju ar Mirfjord makšķerēšanas bāzes īpašniekiem Uldiem, un viņi teica, aiziet, Kristi, rīkojam. Konkursā varēs laimēt atpūtu šajā makšķerēšanas bāzē uz nedēļu. Dzīvošana pa velti, tātad kāds no apartamentiem uz nedēļu, kā arī viena no šīm laivām arī uz nedēļu pa velti. Gribiet braukt un izbaudīt šādus lomus, šādus fantastiskus skatus? Nu, konkursa nosacījumi šoreiz ļoti vienkārši. Pirmkārt, piesakojiet šai Facebook lapai Mirfjord. Otrkārt, abonējiet manu YouTube kanālu Copi Latvijā TV. Un treškārt, Facebookā atrodiet šo postu un zem viņa ietagojiet 2 savus draugus, kuri arī noteikti gribētu atbraukt uz šādu bāzi. Un laimīgos es paziņošu 24. decembrī, precīzāk būs viens laimīgais, kas varēs ņemt līdz pēc savas izvēles vēl vienu draugu. Šī balva kopumā iznāk aptuveni 1000 eiro vērtībā. Tātad nedēļu dzīvošana, nedēļu laiva. Jūsu izmaksas būs
lidmašīnas biļete vai, vienalga degviela, varbūt jūs ar automašīnu izdomāsiet braukt uz šēni, ja laimēsiet. Kā arī tur citi sīkumi, ja jūs vajadzēs apģērbu vai makšķeru nomu. Tālūk, veiksmi visiem. Un tad jau 24. decembrī arī manā YouTube kanālā izlauzēsim, kurš tad būs tas laimīgais. Aiziet. Asars pirmais uz Mērlenti. Asars ir 40 cm. Būtībā tā kā tāds maktens Latvijas asars. Kāds svars? Kas te notiek? Kaut kas mistisks. Kāpēc svari tā laikā? Saide? Ko Edgaram saida lielā? Muka saide, jā. Lielā saida. Skaisti. Nē, 1,4 m. Nav vēl garāks ar Mērlenti. Vēl ir, kur tiekties. Mērlente 1,10 m. Draugi. Paskat, fantastika. Es nevaru beigt priecāties. Kā tu jūrās svari laikā? Viņi normāli nesvar? Jā, viņš šobrīd ir pajauši tā. Jā, vajag traucē. Jā. Tas nav. Kaut kādi 7 kg laikam. $200 metros ar kilogramīgu svinu grūti saprast. Ir kaut kas vai nav. Bet ir. Negribās ziniet, kā izvilkt ar ārā to svinu. Pliku. Beigās atkal 200 metri jālaiž iekšā. Ko? Viena zivs ir. Paskat, mazā saidiņa. Tagad kā pirms tam esmas zivtiņas. Vēl vienu reizi ielaidīs šajā vietā. Tad jau redzēs, ko tālāk. Jo pirmā dienā ir diezgan traki ar jūras suņību arī. Mēs nolēmām speciāli braukt trakākajā vietā. Sākt ar grūtāk noķeramo zivi, ar asari sarkano. Bet es to esmu izdarījis, noķēru un atvainojos par to, ka es tā raustu valodu, balsi, bet nav viegli. Pirmā dienā, ja neesi pieradis, jūra šūpā, jūra šodien šūpo. Ko es nolaidu līdz lejai ar spoli, aukla atslābinās, tad es višķi pietinām. Un sākam spēlēties. Kā tu tā augšā, lejā. Boms, tas svins tur kilogramīgi susit pa grunti. Pamodina visus vēlus guļošos. Opiņā. Pamodināju. Kaut ko labu pamodināju. Jā. Aiziet. Ka pretojas. Kaut kas baigi labs. Iepriekš nepretojās tā. Dusmīgs. Un nost. Vai duplets vai planks. Kapteinim kaut kas labs. Tā viņš vismaz stāsta. Noteikti, kas zivs. Varētu tā būt. Aiziesim paskatīties. Baigi viegli. Aizgāja? Nodila? Jā. Vai nāk līdzi? Nē, nāk līdzi. Langus izstāst.
Mānis, šitā tā dziļumā. Ne, vēdzela. Vēdzele? Vēdzela, jā. Oho, tāda mums šodien vēl nav. Dāgdīs. Baigais vēls. Viņas veiksmīgi tik vaļā. Šīs jūs laižat vaļā, jā? Nu, tagad mēs braucam jau ārā. Vēl vienā vietā pamēģināsim apstāties. Pamēģināsim noķert paltusu. Iespējams. Redzēsim. Ko teiks tur kapteinis? Viss atkarīgs no viņa. Bet otrs kapteinis smaida. Tad visdrīzāk apstāsimies. Iekšā, jā, bija traki. Sākām ar trakāko. Pēc tam jau jābūt labāk. Pieradīs, kā saka. Jūras slimība ir pirmās dienas, pieder pie lietas, pēc tam pierod. Edgars jau izbaudīja vairāk kā es, viņš jau paspēja atbrīvoties no pāris kilogramiem. Es neatbrīvoju, iebaroju zivis. Sabaroja zivis, jā. Nu tā kaut kā. Pa līdās varēsim mēģināt kaut ko atkal jaunu. Parādīšu jums ātri paltusa sistēmu. Te iet tas fluorokarbons biezais, tad sviniņš, nu atsvars būtībā. Un galā ēsmas ziltiņa. Rekas sākumā ir viens žuburs caur degunu un tad 3 žuburs mugurā. Lai tie paltus saturās, braucam pēc viņa. Nu, re, es teicu, ka atbrauksim atpakaļ, vajadzēs ķeru. Tā arī beigās sanāca. Sanāk, šodienas brauciena lielākā zivs. Šī un svars viņai ap 10 kilogrami. Tur bez kaut kādām kapeikām. Lengs, langs, kas viņš mums te bija. Bet noķēra viņu uldis, jā. Es te maz neuzfilmēju. Vēl veseli kaut. Tas Edgar tavējs? Jā. Labs. Vai ne? Tu arī svērs, jā? Nu, ja nosvaram. 5, jā. Piecinieks? 5, lūks. Jā, jā. Piečuks. Nu, re. Es savējot viņu ar atnesīšu. Reku saida Edgara. Laba. Un pastos lengus. Esot diezgan reti, ka tā gadās, ka tik daudz smuki lengi vienā braucienā. Astoņi. Astotniece, jo laivā nevarēja normāli nosvērt. Es svēru, un tur laikam tie svariņi nestrādā, tāpēc, ka viļņi visu laiku mēta augšā lejā, un, nu, baigi grūti bija. Bet rekuj, mans lengs. Apsveici. Paldies, paldies. Bet baigais, jā, zvēriņš. 1,4 m, 8 kilo, pagaidām lielākā Norvēģijas zivs, ar uzsvaru uz vārdu pagaidām. Šādi arī noslēdzās pirmā makšķerēšanas diena Mirfjord bāzē Norvēģijas ziemeļos. Kopā esmu safilmējis materiālu 5 epizodēm, kuras mēģināšu ielikt YouTube ar aptuveni nedēļas starplaiku. Varu pačukstēt, ka nākamās epizodes kļūst tikai jaudīgākas un jaudīgākas.
bet to jau redzēsiet. Teikšu jums lielu paldies, ka noskatījāties epizodu līdz galam. Ja patika, spieži mīkšķi, abonējam kanālu, un tad jau tiksimies nākamajā epizodē.